CSI šodien notikusi diskusija par problēmām zobu kopšanā un zobārstu pieejamību bērniem. Sabiedrība to uzskata par normu, ka mēs kā zobu zaudējums ir kā vecuma pazīme, bet tā nevajadzētu būt. Jēkabpils noda pašvaldībā joprojām cer piesaistīt uzņēmēju, kas spējas nodrošināt aptiekas darbību ZASā. Šobrīd mēs esam izsludinām iepirkumu uz nomu telpu konkrētu aptieku vajadzību nodrošināšanai. Zaļās ekspedīcijas dalībnieki uzsākuši vairāk nekā 500 km garo ceļu pa Baltijas jūras piekrasti, lai uzskaitītu jūru piesārņojušos atkritumus un izglītotu sabiedrību. Mēs paņemam 100 pludmales metrus un tajos 100 metros nolasam pilnīgi visus atkritumus. Labvakar, skatītāji! Kalendārs rāda trešdienu, 17. jūliju, un pasaulē šodien atzīmē starptautisko tiesiskuma, kā arī emoji jeb emociju zīmju dienu. Ar jums kopā Gustavs Māziņš, Laiks, RTV ziņām 9. Un pirmais stāsts par zobārstniecību. Latvijā zobārstniecības ir daudz, bet dažādu pakalpojumu pieejamība ir zema. Tā norāda Rīgas Stradiņu universitātes pētniece un bērnu zobārstniecības entuziaste Ilze Maldupa. Viena no jau gadiem zināmām problēmām ir zobārstu pieejamība bērniem. Šodien CSI's norisinājās diskusija, kurā pārunāja, kā pieejamības šķērsus risināt. Vairāk stāsta RTV žurnāliste Hanna Gaile. Rīgas Stradiņu universitātes zobārstniecības fakultātes zobterapijas un mutes veselības katedras pētniece Ilze Maldupa ir cēsniece, kura pēc vairāk nekā 7 gadu dzīves Čīlē atgriezusies Latvijā. Pašlaik viņa vada Rīgas Stradiņu universitātes pētījumu, kura mērķis ir izpētīt efektīvu karies ārstēšanas stratēģiju ieviešanas iespējas Latvijā. Iepriekš Ilzes Maldupas vadītajā maģistra pētījumā atklājies, ka Latvijā zobārstniecības pakalpojumu pieejamība bērniem ir zema. Viena aptuveni trešdaļa bērnu pie zobārsta iet vismaz reizi gadā. Lielākā daļa no tiem bērniem, kur aiziet, tad no šiem 30% aiziet tikai vienu reizi pie zobārsta. Bet zinot to karies izplatību, zinot, ka bērniem vidēji ir 3 bojāti zobi, bet nu, tas ir tiem, kuriem ir šis te karies izplatība, kuriem kāries ir, viņiem vidēji ir vēl vairāk bojāt zobu, nu vienā apmeklējuma reizē to nevar sārstēt, tas parāda, ka mēs neaptveram visu to populāciju. Viens no iemesliem, kāpēc bērni tik reti dodas pie zobārsta, ir valsts apmaksāto vizīšu trūkums. Vienlaikus sabiedrībai nepietiek zināšana par to, kā zobu bojāšanos jauno pacientu vidū novērst vispār. Tā mums sabiedrība arī kāries ir normalizēts. Bieži vien es tepat aizvakar braucu vilcienā un klausos, kā vecmāmiņa saka bērniņiem, ka nu, cik tev zobiņu mutē, nu, tad, kad tu būsi manā vecumā, tad tev nebūs tik daudz zobiņu. Un tas tiek tā kā sabiedrība to uzskata par normu, ka mēs kā zobu zaudējums ir kā vecuma pazīme, bet tā nevajadzētu būt. Mums vajadzētu nodzīvot ar veseliem zobiem. Arī Cēs novada domas priekšsēdētāja vietniece Inese Suja Markova stāsta, tieši sabiedrības izglītošana ir viens no veidiem, kā pašvaldībai iesaistīties zobārstu pieejamības jautājumos. Viens liels bloks, kur pašvaldība var sadarboties, ir šīs sabiedrības informēšana caur dažādām paudzēm, turšiem bērnu dārzu bērniņiem, skolēniem un tālāk varbūt arī jau var vecākiem. Otra lieta ir aktuālais jautājums par šo te pakalpojumu kopējo pieejamību, un tas gan vairāk ir no nacionālā līmeņa regulēts jautājums, tātad cik mēs apmaksājam un kādā mērogā mēs apmaksājam šos zobārstniecības pakalpojumus bērniem, kas mums ir pasludināts tomēr kā bezmaksas pasākums, tad ir jautājums, cik ir pieejams šis pakalpojums un cik ir garas rindas. Inese Suja Markova norāda šos problēmu jautājumus pašvaldība var nodot tālāk atbildīgajām institūcijām, piemēram, Veselības ministrijai. Tajā norāda, ka jau šobrīd tiek īstenoti pasākumi, lai veicinātu zobārstu pieejamību bērniem Latvijā. Tas, ko gribētos atzīmēt, ir tas, ka 24. Gadā ir iedots papildus finansējums zobārstniecībā. Gan kā tādai pakalpojumu pieejamības uzlabošanai, tām saucamajām tautas valodā kvotas pārstrādēm, un arī ir piešķirts finansējums jaunām manipulācijām. Silantu šobrīd, piemēram, apmaksā un arī ir pārskatīta pāris manipulācija tarifi. Lai arī šobrīd diskutē par zobārstniecības jautājumu sakārtošanu Cēsu novadā, pētījuma vadītāju uzsver, visā valstī tas ir vienlīdz nepieciešams. Tāpat arī laika gaitā plānots uzlabot jau esošās zobārstniecības metodes, lai ārstēšana būtu ātrāka, lētāka un efektīvāka. Hanna Gaile, Emvats Mosakovskis, Gustavs Māziņš, RTV.
Cēsīs diskutē par zobārstniecību, bet ir vietas Latvijas reģionos, kur ir apgrūtināta medicīnas preču pieejamība. Jēkabpils noda Zasā jau otro gadu nav aptiekas. Galvenais iemesls ir kvalificētu darbinieku trūkums, tomēr pašvaldībā joprojām cer piesaistīt uzņēmēju, kas spēs nodrošināt aptiekas darbību Zasā. Situācija seko Sandra Paigļkalne no Vidusdaugavas televīzijas. Kopš brīža, kad Zasā bija iespēja saņemt farmacētiskos pakalpojumus, pagājis vairāk nekā pusotras gads. 2022. Gada decembrī iedzīvotāji pauda prieku, ka pašvaldībai izdevies atrast darbinieku ar atbilstošu sertifikātu, bet drīz vien iestādes durvis klientiem atkal tika aizslēgtas. Arī šoreiz iemesls farmacēta trūkums. Lai situāciju risinātu, Jēkabpils novada pašvaldība izsolē pārdeva uzņēmumu SIA Zasas aptieka firmai SIA Fortemed. Ņemot vērā ar SIA Zasas aptieka noslēgto nomas līgumu par pašvaldības telpu nomu, no uzņēmuma tika sagaidīts aptiekas nepārtraukts darbs. Tomēr, nespējot atrast farmaceitu, iestāde durvis klientiem tā arī neatvēra. Vietvara lauza nomas līgumu un aicināja SIA Zasas aptieka pārstāvjus līdz 2023. Gada oktobra beigām atbrīvot pašvaldības telpas. Tomēr tas netika izdarīts. Tādēļ pašvaldība iesniedza prasības pieteikumu tiesā par SIA Zasas aptieka izlikšanu no nedzīvojumām telpām. Zemgales rajona tiesa pilnībā apmierināja pašvaldības prasību, informē pašvaldība. Mēs esam tikuši pie Zasas aptiekas telpām beidzot juridiski paši klāt. Tiesa visu piesprieda, ka viņam mums jādod. Šobrīd mēs esam izsludinām iepirkumu uz nomu telpu. Konkrēti aptieku vajadzību nodrošināšanai. 11. jūlija domes sēdē deputāti lēma nodot iznomāšanai nekustamā īpašuma ar nosaukumu ambulance aptieka nedzīvojamās telpas. Objekts tiek iznomāts ar mērķi nodrošināt aptiekas darbību. Ir jau kas gaida, kad varētu sākt darboties, tas nozīmē, ka gan licence ir, gan ir darbinieks, kas varētu darboties. Līdz ar to gribam pēc iespējas ātrāk dabūt Zasā beidzot aptieku. Lai iegādātos nepieciešamos medikamentus, Zasas iedzīvotājiem jāmēro vairāk nekā 30 km garš ceļš uz Jēkabpili. Vietvarā pauž cerību, ka jaunā izsole noslēgsies veiksmīgi, lai cilvēkiem farmaceitiskie pakalpojumi būtu pieejami turpat Zasā. Izsole notiks 24. Jūlijā, bet pieteikšanās ir noteikta līdz 22. Jūlija 2017. Sīkāka informācija par izsoles noteikumiem ir pieejama portālā Jēkabpils laiks. Ministru prezidenta Evika Siliņa un valsts prezidents Edgars Rinkēvičs atbalsta aicinājumu dekriminalizēt nelegālo narkotiku lietošanu, lai novērstu nāves gadījumus pusaudžu un jauniešu vidē. Jau ziņots, ka ar šādu aicinājumu pie valsts amatpersonām, tostarp iekšlietu, tieslietu un veselības ministriem vērsās Latvijas ārstu biedrība kopā ar riska grupu jauniešiem strādājošais Open radošais centrs. Viņuprāt, šāds solis pavērtu lielākas iespējas prevencijas pasākumiem pret narkotiku lietošanu, jo atkarīgās personas varētu drošāk runāt par savām problēmām, nebaidoties par kriminālu atbildību. Noteikti, ka tas ir virziens, kurā mēs varētu doties, un man jāsaka, es jau labklājības ministra amatā šādu lūgumu biju izteikusi narkotika apkarošanas padomē, un faktiski šī narkotiku ierobežošanas padoma, ko šobrīd vada veselības ministrija, jau ir akceptējusi tieslietu ministrijas izstrādātu virzienu, lai jauniešu vidū narkotiku lietošana vairs nebūtu krimināls sots. Un tā kā šajā kopsēdē, ko arī es esmu lūgusi sasaukt gan no bērnu sociālo lietu padomas puses, ko vada labklājības ministrs, un arī no veselības ministrijas puses šajā narkotika apkarošanas jomā, es esmu pārnājis arī ar atbildīgiem ministriem atbalsts šādai iniciatīvai ir. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs arī pauda, ka šis jautājums par narkotiku lietošanu ir sekas gan izglītības trūkumam, gan daudzām citām problēmām sabiedrībā, un arī tam ir jāpievērš uzmanība. Manuprāt, ziņa, ka ja tu lieto, ja tev ir problēma, sauc ārā ārsts, tev par to nekas nebūs ir pareizi. Šai ziņā tiešām pilnīgi piekrītu tam, ka tas ir pareizais virziens, bet otra lieta, nu mums visiem arī ir jāstrādā vairāk, lai skaidrotu narkotiku postu jauniešiem. Izglītības darbs ir tas, kur noteikti katrs ieguldītais eiro nebūs lieki ieguldīts, jo viena lieta ir krimināla likuma sodu un represijas, otra lieta, kā mums visiem kopā, gan žurnālistiem, gan valdības cilvēkiem un cilvēkiem, kas ir atbildīgos amatos, gan arī pedagogiem,
kā mums visiem skaidrot narkotiku posmu, jo, diemžēl, ar to ir arī jāsāk. Gan Evika Siliņa, gan valsts prezidents Edgars Rinkēvičs uzsvēra, ka krimināla atbildība joprojām jāsaglabā tiem, kuri organizē narkotiku tirdzniecību un tās pārdod. No krievu valodas kā otrās svešvalodas apguves atteikušies 2838 4. līdz 9. klašu skolēni. Tā liecina Izglītības un zinātnes ministrijas apkopotie dati. Visvairāk pieteikumu saņemts Rīgā – 390 pieteikumi, Ropažu nodā saņemti 210, bet Siguldas nodā 207 pieteikumi. Vairāk par 100 pieteikumiem saņemts arī Valmieras novadā, Ogres novadā, Liepājā, Ķekavas novadā, Mārupes novadā, Jelgavas novadā, Bauskas novadā un Saldus novadā, bet vairākās citās pašvaldībās saņemto pieteikumu skaits nepārsniec 10. Savukārt Krāslavas novadā un Valkas novadā neviens skolēns nav atteicies apgūt krievu valodu kā otro svešvalodu. Visvairāk no krievu valodas apguves atteikušies 7. Klases skolēni, kopumā 717. Jau ziņots, ka skolēnu vecāki, kuru atvases apgūst vispārējo pamatizglītības programmu, līdz 21. jūnijam varēja atteikties no krievu valodas kā otrās svešvalodas apguves. Ziņu turpinājumā vēl par citām aktualitātēm īsumā. Pēc 2 stundu ilgām diskusijām valdība vakar apstiprināja jauno zāļu uzcenojuma modeli. Tas paredz atteikties no necaurspīdīgās procentuālās pieejas uzcenojuma mehānismā lieltirgotavām un aptiekām, kas var motivēt aptiekās pārdot pacientiem dārgākus medikamentus, nevis līdzvērtīgas efektivitātes zāles, kas ir lētākas. Tā vietā būs viens fiksēts uzcenojums visām kompensējumām zālēm un recepšu zālēm par iepakojumu neatkarīgi no cenas lieltirgotavām un fiksētu uzcenojumu 3 cenu grupās aptiekām. Ražotāju zāļu cena nedrīkstēs pārsniegt cenu Lietuvā un Igaunijā. Cena kompensācijas sistēmā jānodrošina arī aptiekā recepšu zālēm ārpus kompensācijas. Lai stiprinātu farmaceita lomu un kompensātu aptiekām ieņēmumu kritumu, tiks ieviesta recepšu apkalpošanas maksa. Iedzīvotājiem tā būs 75 centi par recepti. Patērētāju tiesību aizsardzības centrs piemērojas 50 000 eiro sodu diviem elektronisko cigarešu un nikotīnas pilventiņu tirgotājiem. Sods par negodīgu komercpraksi piemērots SIA KOS un SIA Nordis NAS, kuri snieguši un izplatījuši elektronisko cigarešu, to uzpildes flakonu un tabakas aizstājēju produktu aizliegtās reklāmas interneta vidē. Tajā skaitā sociālajos medijos Instagram, TikTok, Facebook, kā arī mazumtirdzniecības vietās. Lēmumus tirgotāji var pārsūdzēt tiesā 1 mēneša laikā no dienas, kad tie ir stājušies spēkā normatīvajos aktos noteiktajā kārtībā. Aizvadītajā nedēļas nogalē 13 gadus vecs pusaudzis, kurš pašrocīgi remontēja no sprieguma neatslēgtu elektroierīci, guvis elektrotraumu un piedzīvojis klīnisko nāvi. Pieskaroties neizolētam vadam, jaunietis guva elektriskā strāvas triecienu, kā rezultātā īslaicīgi iestājās klīniskā nāve, cietušais nogādāts slimnīcā. Sadales tīkls atgādina, ka nedrīkst veikt elektrotehnikas remontu, to pirms tam neatslēdzot no strāvas avota. Ja elektroierīce ir bojāta un tai nepieciešams remonts, to vislabāk ir uzticēt elektrospeciālistam. Ja tomēr izlemts remontu veikt pašrocīgi, vispirms elektroiekārta ir jāatvieno no elektrotīkla. Par elektroenerģijas padeves pārtraukšanu, atslēdzot attiecīgos elektrības drošības slēdžus, jāatceras arī brīžos, kad mājoklī veicami darbi, kuru laikā var tikt aizkarta elektroinstalācija aiz apmetuma. Valsts policijas tehniskā atbalsta vadības nodaļas darbinieki kopā Rīgas reģiona pārvaldes reaģēšanas biroja darbiniekiem aizvadītajā piektdienā uzraudzīja ceļu satiksmes drošību, izmantojot bezpilota lidaparātu, uzsvaru liekot uz apdzīšanas manevru kontroli. Satiksmes uzraudzība ar dronu tika veikta uz autoceļa A9 Rīga Liepāja pie pagrieziena uz Lapsām un uz autoceļa A10 Rīga Ventspils pirms pagrieziena uz Kalnciemu. Pārbaudes laikā policija kopumā fiksēja 9 ceļu satiksmes noteikumu pārkāpējus, kuri veicot pārgalvīgus manevrus, apdraudēja gan savu, gan apkārtējo ceļu satiksmes dalībnieku drošību.
Bet kādam kravas automašīnas vadītājam Zemgales rajona tiesa piespriedusi 2 mēnešus cietumā par braukšanu vairāk nekā 3 promiļu reibumā. Tāpat tiesa nolēma atņemt transporta līdzekļa vadīšanas tiesības uz 5 gadiem. Šī gada 10. aprīlī apsūdzētais vīrietis vadīja minēto spēkradu sakabē ar puspiegavi pa autoceļu Rīga-Ventspils, kur tukumā uzbrauca ceļa aizsarga barjerai to bojājot. Pēc notikušā apsūdzētais aizbrauca no notikuma vietas neziņojot par notikušo policijai. Likumsargi apsūdzētā vadīto transporta līdzekli apturēja Tukuma novadā, Sēmes pagastā. Transporta līdzeklis pieder citai personai, tāpēc to konfiscēt nedrīkst, bet šādos gadījumos likumā ir paredzēts, ka no noziedzīga nodarījuma izdarītāja piedzen pilnu vai daļēju šā transporta līdzekļa vērtību. Konkrētajā gadījumā tiesa lēma no apsūdzētā valsts labā piedzīt daļēju automašīnas vērtību 6000 eiro. Ziņas īsumā ir izskanējušas, bet turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Talsu nodā problēmas piekļūt Sīkraga peldvietai. Ceļš, kas ved uz Sesku ciemu un publisko peldvietu, nobloķēts ar betona klučiem. 10 gadi svin Ogres gala 5. Skautu un gaidu vienība un nometnes plānošanā iesaistīts arī mākslīgais intelekts, palīdzot salikt tās programmu. Jo šo atklāsim tikai nometnes noslēgumā, lai redzētu šo te cilvēku reakciju, kā tas ir, vai viņiem ir paticis, ko mums piedāvā nākotnes prāts. Šogad Latvijas mežos mazinājusies egļu 8 zobumu izgraužu aktivitāte liecina Valsts meža dienesta un Latvijas Valsts mežzinātnes institūta SILAV apkopotie dati. Ievērojami mazāk konstatēti arī svaigi izgraužu postījumi. Valsts meža dienests regulāri ievāc informāciju par feromonu slazdos noķerto izgraužu vaboļu skaitu visā valsts teritorijā. Novērojumi rāda, ka šogad to lidošana sākusies daudz agrāk nekā iepriekšējos gadus, jau aprīļa sākumā. Aktivitātes maksimums bijis pavasara beigās un vasaras sākumā, taču jau jūnija 2. Pusē lidošanas intensitāte krietni mazinājusies. Valsts meža dienestā min vairākus iespējamos iemeslus, viens no tiem ir mainīgie laikapstākļi. Egļu 8 zobumu izgrauzim patīk siltums, bet nepatīk augstums. Arī vēji un lieti varētu būt patraucējuši viņu pulcēšanos. Nākamais varētu būt, kad arī ir veselīgās egļu audzes paspēja kaut kādā veidā norēģēt un ieslēgt savu dabisko aizsardzību. Un pats pēdējais, bet kuram nav pašlaik cieši, var teikt, laboratorijas apstiprinājumi, kad daļēji vaboles varētu būt cietuši arī no kaut kādā, var teikt, baktērijas sēnīca vai vīrusa, kas arī izplatās. Jo jāsaprot, kā dabai ir ļoti daudz pašregulējušie mehanismi, kas ietekmē šo te populāciju savairošanos. Un nav izslēgts, kad arī šī gadījumā kaut kas nav nostrādājis uz mizgraudus. Mizgraužu aktivitātes samazināšanās varētu būt saistīta arī ar valsts ieviestajiem egļu mežaudžu aizsardzības pasākumiem un saimnieciskajiem ierobežojumiem, tai skaitā feromonu slazdu izvietošanu visā valsts teritorijā. Priecāties gan esot pāragri, piebilda Oskars Zaļkalns, jo tagad vasaras vidū sākas 2. paaudzes lidojums, tāpēc speciālisti turpinās sekot situācijai un datu ievākšana turpināsies līdz rudenim. Zaļās ekspedīcijas Mana jūra dalībnieki jau 13. reizi uzsākuši vairāk nekā 500 km garo ceļu pa Baltijas jūras piekrasti, lai uzskaitītu jūru piesārņojušos atkritumus un izglītotu sabiedrību. Pirmajā posmā atkritumu nēsot daudz, tomēr secinājumus izdarīt vēl esot pāragri. Pagājušā gadā ekspedīcijā katrā pludmalē atrasti ap 35 veidu atkritumi, turpina Sandra Leitāne. Zaļa ekspedīcija Mana jūra ir sākusies. Ekspedīcija ved gar Baltijas jūras krastu no Enažiem līdz Papei. Tagad nav tauka. Tās mērķis ir veikt atkritumu monitoringu un izglītot sabiedrību. Mēs paņemam 100 pludmales metrus un tajos 100 metros nolasam pilnīgi visus atkritumus. Un tad šos te atkritumus sadalam pa kategorijām un saskaitam, cik ir katrā kategorijā. Un galā iegūstam kopējo vienību skaitu un skaitu katrā kategorijā. Un tad mēs varam saprast, kas ir tās lietas, kas nonāk mūsu pludmalēs, kas piesārņo un ar kurām mums cīnīties. Pavisam ekspedīcijas laikā tikšot veikti 44 monitoringi. Pēc pirmajiem 60 km monitoringa maisa vēl patukša. Arī saukrastos pludmalē centrs, kas ir zilā karoga pludmale, ir nejās smiltīs atkritumus nerads. Vides izglītības fonda vadītājs norāda, ka pēc tik maza posma izdarīt secinājums esot pāragri, bet salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, atkritumu skaits nemazinoties.
katrā nākamajā laukumā viss var mainīties, bet, protams, tāpat kā katru gadu mēs redzam, ar katru gadu vairāk šī plastmasas krīze kļūst arvien lielāka. Mēs šogad papildus runājam par smēķēšanas atkritumiem, kas ir trešā daļa no visiem pludmales atkritumiem Latvijā pēc iepriekšējiem datiem. Savakrastos šodien notiek arī pirmais ekspedīcijas izglītojošais pasākums, kurā tiek stāstīts, kā atkritumi nonāk jūrā un kādu kaitējumu tie nodara jūras iemītniekiem. Jo tālāk esošais piesārņojums, kas ir gliemenē, pakāpeniski uzkrājas katrā nākamajā organismā. Un ja gliemene apēd zivs, tad zivī tomēr tas ir vairāk, un cilvēki tomēr arī labprāt vēlas nobaudīt šo zivi. Un tas nozīmē, ka arī pašos cilvēkos varētu uzkrāties. RTV uzzinātie mazie pasākumu apmeklētāji zina, kā atkritumus nevar izmest, kur pagadās, un tā arī nedarot. Kāpēc jūrā nevar mest atkritumus? Jo tad, tur daudziem dzīvniekiem, kas zem ūdens, vai, zīvīm, viņām būs, netīrs kā mājas. Kā skaidro Ume, nereti piesārņot jūru var arī neattīrīt notekūdeņu, tomēr visbiežāk atkritumus izmet cilvēki. Savukrast pludmalē centrs par kārtību rūpējoties glābēji, izlikt arī konteineru un informatīvās zīmes, tomēr atkritumu savācējiem darba netrūkstot. Pārastos konteinerus pludmalē vīdes fonda aktīvisti gan īsti neatbalsta, jo vējš un putni iznēs atkritumus. Viņi prāt labāk aiznest atkritumus mājās vai arī izveidot slēgtos konteinerus. Protams, kad par to ir domāts, bet jāskatās arī par to, kādas ir iespējas un jāsaprot, kad Savukrastu peldvieta un pludmala vispār atšķirās ar to, kad ir ļoti šaura šīte pludmales šīte smilšu, var teikt, kāpu zona. Tātad reliefs tātad ir kalnains un arī tas, ka šeit ir irdenā smilts. Tas nav tā, kā būtu Liepājā vai Kurzemes jūrmalā, kur šīta zona ir ļoti plaša, kur tad arī tīrīšanas transports var iebraukt. Man gribētos teikt un uzskatīt to, ka tu pats esi atbildīgs par saviem atkritumiem. Tas konteiners tur varētu arī nebūt. Tad atkritumi tev ir jāņem un jānogādā atpakaļ mājās savā atkrituma konteinerā, lai gan jūras krastā šis konteiners nebūtu pieejams. Ekspedīcija Mana jūra noslēgsies 13. augustā, bet interesanti ekspedīcija var pievienoties jau piektdien Carnikavā un sestdien Vakarbuļos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Un turpinot par pludmalēm, Talsunodu iedzīvotāji un viesi jau 24 gadus izmantojuši ceļu Sīkragā, kas ved līdz publiskajai peldvietai pie jūras un vietējiem ciemam. Taču nu ceļš slēgts ar pamatīgiem betona bluķiem. Ja viesi var apgriezties un meklēt citu galamērķi, tad iedzīvotāji, kuriem jānokļūst savā īpašumā, lauza galvas, kā tur nokļūt. Plašāk TV9 pakalni sižetā. Vēsturiskajās kartēs redzams, ka patiesais pašvaldības ceļš gājas gar Sīkraga kapu kreiso pusi līdz jūrai, taču šobrīd šo ceļu šķērso īpašums Jomi, kura saimnieks Roberts Kļava pirms 2 gadiem iegādājās arī īpašumu Mežrozītes. Šī gada jūnija beigās viņš bloķēja ceļu līdz jūrai caur šo īpašumu, lai savu teritoriju varētu sakārtot un apsaimniekot. Uz mani īpašumi nav ceļš, ja es sekundēju dokumentos un valsts zemi dienas parasti kartē, ceļš ir bloks, kur arī patiski pašvaldībai ir jāveic darbības, lai nelikumīgi norobežotais ceļš blokus kaimiņu teritoriju atpērtas un darības vajadzību. Taču pašvaldība var atsevināt šo ceļu ar vismaz 9 argumentiem, pamatojot ceļu nozīmīgumu sabiedrībai. Īpašuma Vītolkalna saimnieki stāsta, ka dziļu diskomfortu šajā situācijā neizjūta, taču ir spiesti braukt cauri kaimiņu sētāji, lai iekļūtu un izkļūtu no sava īpašuma. Savukārt tālāk esošie Sasku ciemi iedzīvotāji šo iespēju neizmanto. Viņi ir spiesti braukt apkārt ceļu, ko te tautā sauc par tā saucamā bānīšu ceļu, jo tur savā laikā šausliežu dzelzceļš tika uzturēts. Dzelzceļš tika novākts, un tāda stīga, kas ir palikusi, respektīvi tas uzbērums, kas faktiski jau ir tā kā pazudis, vienu daļu autiņu, kā saka, viņš panes. Bet viņš ir ļoti šaurs. Tur nevar praktiski nevar izmainīties. Tātad, ja pretīm neviens nebrauc, tad tiem cilvēkiem ir laimējies. Pirms 24 gadiem ceļš gājas cauri Vītolkalnu pagalmam, taču 2000. Gadā saimnieki paši saviem līdzekļiem ceļu pārbūvējuši gar īpašuma malu. Pašvaldības lēmums pārcelt ceļu ir spēkā un ir izpildāms. Tika pieņems lēmums pārcelt
tādu ceļa joslu, kas iet cauri mūsu īpašumam, nokārtojot visus dokumentus, pārcelt uz šo jaunizbūvēto ceļu. Talsu novada pašvaldība atzīst, ka šis ir kārtējais neveiksmīgais zemes sakārtošanas jautājums no valsts neatkarības atgūšanas laikiem, kur lēmums ir bijis, taču zemes ierīcības projekts un veicamās darbības no tā laika nav veiktas. Nav skaidrs, kāpēc jautājums nav nokārtots līdz galam. Talsu novada pašvaldība konceptuāli neiebilst šim lēmumam, bet pie lēmuma arī bija nosacījums, ja šā lēmuma izpildē neiebilst piederīga īpašuma īpašnieki. Uz doto brīdi ir izveidojusies situācija, kā iebilst, lēmums nav izpildīts un arī pašlaik viņa realizācija ir apgrūtinoša. Šādas situācijas regulē vairāki likumi, kas nosaka zināmu kārtību, kā pašvaldības var rīkoties, kā arī piešķir pašvaldībai lielākas tiesības nekā jebkuram iedzīvotājam. Šobrīd iebilst viens īpašnieks, taču pašvaldībai likums ir piešķīris arī citus instrumentus, kas nosaka nākošos soļus gadījumā, ja kāds no īpašniekiem nepiekrīt. Skaidrs, ka visā šī zemes jautājumā nav atrisināts iedzīvotājiem, kas dzīvo Sīkragā, piekļu pie viņa īpašumiem, un tāpat arī jūra ir publiska teritorija, ja, un Sīkragam ir vēsturiski arī nozīme, tad publiska piekļuva jebkuram Latvijas iedzīvotājiem vai turistam pie jūras. Ceļam pie jūras ir jābūt, un mūsu versija ar mūsu izbūvēto ceļu šo problēma absolūti viennozīmīgi atrisina, tikai vajadzīga vēlēšanās. Talsu novada pašvaldība paredz, ka šī jautājuma izskatīšana, kura sākna meklējuma 22 gadus atpakaļ, būs gara un sarežģīta. Pašvaldībai ir pienākums šo situāciju atrisināt, pielietojot arī citas likuma normas. Nicata Anna Stariņa, Ģerds Grenevits, TV9 Pakalni. Skautu un gaidu kustība pasaulē apvieno teju 30 miljonus biedru. Arī Latvijā kustība pastāv no 1990. Gada un joprojām darbu ar jaunatni Latvijā veic uz brīvprātības principa. Latvijā aktīvi darbojas 23 vienības, atzīmējot Ogresgala nometnes 10. Jubileju, Birzgalē aizvadīta nometne Komēta nāk, talkā ņemot arī mākslīgo intelektu. Latvijas skautu un gaidu organizācijā darbojas ap 800 biedru, un kustības mērķis ir kļūt par lielāko bērnu un jauniešu nevalstisko organizāciju Latvijā. Kustības pamatā ir brīvprātīgais darbs ar bērniem un jauniešiem, attīstot viņos nepieciešamās dzīves prasmes un iemaņas. Latvijā jaunieši darbojas 23 vienībās. Šogad desmitgadis vien Ogresgala 5. Skautu un gaidu vienība. Egija vienībā ir no pirmās dienas. Vēl tagad atminskā 6. Klasē skolā viesojās Jānis Iklaus, kas līdz ar pārvākšanos uz Ogresgalu veidoja jaunu vienību. Tad es biju viens no cilvēkiem, kurš sēdēja angļu valodas klasē un skatījās to video, ko viņš rādīja, un man bija tāds, jop, tas ir tas, ko es vēlos darīt. Egija uzsver, 10 gadu laikā izveidojies plašs draugu loks, kā arī iegūtas plašas un viņas prāt svarīgas zināšanas. Tās ir ārdzīves prasmes, tās ir līderības prasmes, tās ir dzīvē nepieciešamās prasmes, tāpēc, ka šeit es esmu jau 10 gadus, jo vienība ir 10. Jubileja, līdz ar to esmu 10 gadus organizācijā un ir izdzīvots ļoti daudz, kas es arī šobrīd vadu pati mazajiem nodarbības katru sestdienu, līdz ar to tas, ko tu dari, tas ir ļoti plašs spektrs, kurā tu mācies pats līdz ar jauniešiem. Joprojām vienības vadības grožas tur Jānis. Ar gandarījumu viņš norāda, ka arī vienībā jau notiek paaudžu maiņa un ienāk arī pavisam jaunie. Jau vadītāji bērni sāk nākt, jaunākajiem dalībniekam ir 7 mēneši, tūlīt tās būs, un vecākajiem vēl pirms pensijas vecums nav katrā ziņā. Bet mums jau arī tāda mazā, pirmsskolas maskautu grupiņa un guntiņa sāk pamazām veidoties. Dzīvot dabā, iet pārgājienos un rīkot nometnes. Regulāras aktivitātes, ko veic ik viens skautu un gaidu kustībā. Svinot jubileju, Ogresgala vienība Birzgalē aizdīs nometni, aicinot arī draugus vienības no Valmieras Kocēniem un Ogres. Linda un Sintī, kas skautu un gaidu rindās ir jau 15 gadus, pēdējos gados aktīvi iesaistās tieši nometņu organizēšanā, kas ir jauniešu brīvprātīgais darbs. Katrā nometnē es iesaistos citādāk, citreiz pie palīdzam ar programu, programu, loģistiku, jebko izmēģināt var savas spējas. Jā, bet man tieši tas ir arī interesanti, ka visus šos gadus tu vari darboties, un tu katru reizi, man bišķiņi ir apnicis pie programmas, es paņemšu kaut ko citu, lai mums pašām arī šis radošais process un gatavošanās ir interesanti. Un nodar darbā, tā kā mēs iegūstam jaunas zināšanas, ko mēs pēc tam varam izmantot arī savu profesionālajā dzīvē. Jubilejas gadā nometnes plāno
zināšanā iesaistīts tika arī jauns biedrs, mākslīgais intelekts, palīdzot salikt nometnes programmu Komēta nāk. Un šis tiek turēts tādā lielā noslēpumā, jo šo atklāsim tikai nometnes noslēgumā, lai redzētu šo te cilvēku reakciju, kā tas ir, vai viņiem ir paticis, ko mums piedāvā nākotnes prāts, sauksim to tā, un vai šajā virzienā ir vērts arī iet turpmāk, lai ielikt kaut ko pilnīgi jaunu, nebijušu, radošu un tādu, kas ir atmiņā paliekošu. Es teiktu, ka kardināls izmaiņas nav, jo tās nometnes mums vienmēr ir prasījušas varbūt mazliet vairāk laika, jo, piemēram, ar ēdienkartē vienkārši mēs plānojam viņu paši, tad attiecīgi tas prasa mazliet vairāk laika, līdz ar to mākslīgais intelekts mazliet pieplīdz. Piemēram, es strādāju programmas zupā, un attiecīgi mums bija uzdevums izdomāt šīs nodarbības un tā. Un tad mēs likām tajā mākslīgajā intelektā un skatījāmies, ko piedāvā. Daļa no tā, protams, bija metams ārā uzreiz, daļa no tām bija reducējamas, un jā, mēs nonākuši pie foršas programmas, kas bija mūsu mērķis ar šo mākslīgo intelektu. Nometnē viesojās gan NATO pārstāvji, ciemiņi no kosmosa glābšanas pētniecības centra, kā arī jauniešiem pašiem bija jāveic uzdevumi, kas saistīti ar kosmosa tēmu. Emilija Antspoga, Kristaps Zdravnieks, Vidzemes televīzija. Tādas 17. jūlijas ziņas, tūlīt laika prognoze, bet ar jums skatītāji tiekamies jau rīt. Lai mierīgs vakars! Šiem piesātināta dzīves garša, akvile ar granātābolu un burbuļiem, bez cukura, bez saldinātājiem, bez kalorijām. Naktī debesis mākoņainas, bet nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra plus 16, plus 18 grādu robežās. Dienā saule mīsies ar mākoņiem, taču lietus nav gaidāms un gaiss iesils līdz plus 19, plus 25 grādiem. Nedēļas nogales dienās vietām gaidāms lietus, bet naktīs nokrišņi nav gaidāmi. Gaiss naktīs plus 13, plus 19 grādu temperatūrā, bet dienās gaiss iesils līdz plus 19, plus 26 grādiem. Burbulīšiem piesātināta dzīves garša, akvile ar taitīlaimu un burbuļiem, bez cukura, bez saldinātājiem, bez kalorijām.